Pirms diviem gadiem raidījumā Aculiecinieks stāstījām, kā no Palšupura Vērigļu novadā izcēla 1944. Gadā notriektu sarkanās armijas lidmašīnu. Tajā bija arī lidotāja mirstīgās atliekas. Šodien Rīgas dzelzceļa stacijā žurnāliste Judīte Čunko un mūsu filmēšanas grupa sagaidīja šā lidotāja radinieci. Rīgas stacijā pienāk vilciens no Sanktpēterburgas. Ziedonis Ločmels un mūsu filmēšanas grupa sagaida Jeļenu Kruglovu. Sievietē šis brauciens uz Latviju ir īpaši emocionāls. Tikai nesen ģimene uzzināja, kur tieši otrā pasaules kara laikā bojā gāja viņu radinieks. Tagad jūs varat paskatīties to, ko droši vien caur šito viņš pēdējā reizi skatījās. Pirms diviem gadiem raidījumā Aculiecinieks stāstījām, kā Afganistānas kara un citu militāro konfliktu veterānu asociācijas vīri no Palšupura Ērgļu novadā izceļ 1944. Gadā notriektu sarkanās armijas lidmašīnu. Tajā bija arī lidotāja mirstīgās atliekas. Piezīmu grāmatiņu un dokumentu purvā bija nogulējuši 70 gadus. Ar policijas kriminālistikas ekspertu palīdzību tomēr izdevās saskatīt izdesušos burtus. Tā ir fotogrāfija arī vienas sievietes, kas viņam bija tenī blociņā iekšā. Precīzāk sakot, tas, kas no viņas ir palicis pāri no tās fočenas. Uz Ķīno, reku skaidru un gaišu var redzēt uzvārds uz Ķīno. Uzreiz no stacijas Jeļena dodas uz robežiem, uz brāļu kapiem, kur apglabāti sarkanās armijas karavīri. Ziedonis parāda, kur pērn pārrabedīts Jevgēņijs uz Tīnovs. Jevgēņijs ir mana vecākā brāļa tēvs. Tā ir mūsu abu māte. Mama pēc kara aprecējās otrreiz. Te viņai ir 21 gads. Jevgēņija māsa. Tas ir kāds draugs vai karabiedrs. Tas ir tik saviļņojoši. Es jums pat nevaru izstāstīt sajūtas, ko izjutām. Dienā, kad saņēmām ziņu, ka Jevgēņijs atrasts. Uztraukums bija tik liels, naktī pat nevarēja aizmigt. Jevgēņija dēlam Vladimiram tagad jau 70 gadu. Viņš gribējis arī atbraukt, taču nav paspējis nokārtot ārzemju pasi. Mātei ļoti nepatika atcerēties ne karu, ne blokādi. Ļoti maz ko stāstīja. Bet iedomājieties, viņai ir 22 gadi, karš un 4 mēnešus maz zīdainis, un viņa palikusi bez tuva cilvēka. Mamma minēja, ka Jevgēņijam tajā liktenīgajā lidojumā nemaz nevajadzēja lidot, viņš kādu aizstāja. Aizlidoja kāda cita vietā un gāja bojā. Tā kā viņa mirstīgo atlieku nebija, viņa draugs apliecināja, ka redzēja degošo lidmašīnu. Liels gandarījums un padarīta darba sajūta. Pielikts punkts vienam no daudzajiem stāstiem par karā bezvēsti pazudušiem, atzīst Ziedonis, kurš kopā ar biedriem ieguldījis daudz pūļu, lai atrastu radiniekus. Man tāda sajūta bija, kad vieglāk ir sazvanīt kaut kādu Zimbabvi, nekā Krievijā kaut ko atrast, jo es apzvanīju pus Krieviju, sākot no Astrahaņas, Tveras, Maskavas, Podolskas, visas iespējamās vietas. Udivitelno to, što smagli prosto. Pārsteidzoši, ka no fotogrāfiju un dokumentu paliekām izdevās noskaidrot. Un, kad es televīzijas ekrānā ieraudzīju savu mammu jaunu, es izplūdu asarās. Ļoti liels žēlums pret visiem, kas jauni krita kaujas laukā. Emocija gūzma. Tas, ko jūsu vīri dara, meklē bezvēsti pazudušos, tas ir svētīgs darbs. Ja jau viņš šeit krita, tad lai šeit arī atduses. Tā bija lēmis liktenis. Galvenais, ka tagad zinām, kur ir apglabāts, saka Jeļena, un uz atvadām piebilst. Beidzot arī mūsu ģimenē beidzies karš. Judīte Čunga, Igars Kovļevskis, Latvijas televīzija.